Kāpēc kraties? Es nezinu. Vilciens redzās inerce. Cik minūtes no akadēmijas līdz stācijai? Čau, Artur! Mēs iesim uz ledus skulptūrām. Pagaidām mēs esam upes otrā pusē, bet tur notiek festivāls. Un mēs tūlīt dosimies uz festivālu! Nākamiem tuvāk ciešāk klāt, rekurtējušajā placī, kas ir nokaisīt. Viņam deguras valsts, tur viņš izstāst jau pēc kaut kāda. Te ir tik daudz cilvēku. Viņš nefokusēs man. Te ir tik daudz cilvēki. Visur. Labrīt! Ir pirmdiena, un man bišķiņas savādākas lekcijas šo pirmdienu, tā kā man jābūt tikai 2 uz lekcijām, kas ir lieliski. Lai gan man vilciens no Jelgavas ir jau 11. vai 12. kas nav tik lieliski. Bet, jā, tāda ir dzīve. Mēs jau esam vilcienā, un man jums ir maz Letīcijai, jums ir maz storytimes drīzāk. Letīcijai šis rīts iesākās ļoti jauki un saulaini. No savas puses, labi. Es sēšu pie virtuves galda, man vēl ir nedaudz laiks, līdz man jāizbrauc uz staciju. Man zvana Letīcija, es tādu paceļu, un viņa saka, viņai iesprūda atslēga mājas durvīs. Un viņa nezina, vai viņa paspēs uz vilcienu. Man tāds, ka viņa iesprūda atslēga mājas durvīs, man liekas, viņa nevarēja tikt ārā. Viņa dzīvoja 3. stāvā, tā kā. Un, jā, tad teica, ka viņas mamma nāk no darba, lai izlaist viņu ārā. Mēģināt no otras puses atslēgt durvis. Un es teicu, ka man ir tāda sajūta, ka būs labi, un ka es braukšu pie Letīcijas. Tajā gadījumā, tā kā es varētu viņu savākt, un mēs varētu ātrāk aizbraukt līdz stacijai un paspēt. Tas ir no manas skata punkta. Tūlīt jums pastāstīšu līdz Letīcija jums pastāstīs no savas skata punkta šo saulaino rītu. Tātad es pieceļos no rīta. Tas būs tāds garš. Šai, ka tev ir dzirdi, jo tagad tieši tas ir. Es pieceļos no... Man ir tik spīdu. Es pieceļos no rīta. Sataisos pētām, lokastis. Paslūsīt vai video. Domāju, iešu uz agrāk autobusu, jo es pagājušais braucu vēlāk, es nokavēju. Es domāju, viss būs, šeit būs laba diena, kas atsaka. Es aizēju līdz tā mājas durvīm, un es gribu tā kā slēgt viņu saļā, un man nekustās atslēga. Viņa vienkārši ir iesprūdus. Izvilkta ārā un iesprūdus. Viņa nav līdz galam, viņa bišķi izvilkta ārā un iesprūdus. Un es kusinu netiek ārā, un man pēc 5 minūtēm ir autobus. Un es zvanu mammai, lai viņa man nāk laist ārā. Un labi, ka viņa strādā, to viņa atnāca, izlaida mani ārā, tad sadvalks no savu, bet es parādīšu to video apstādījumu. Tagad vajag gaisa. Nu var redzēt, jā. Jā. Mammu jāmaina durvis, tas nozīmē, ka mamma jau ilgi mainīja durvis un jāmaina. Bet ja man mamma nebūtu, tas strādāt, es reāli, es būtu tā kā Visu dienas. Kā viņi sauc? Ieslodzītā, ne? Sapinušies. Sapinušies, jā, ka tas būtu. Man vajadzētu izjaucāt savus jaunos brunos matus, lai man atnāk princeses nākamā. Nu, čau! Tātad, es nezinu, Man kājās nav biksmi, tikai apakšbiksmi, kā es tādu, ka to nevar redzēt kadrā. Tātad, es šodien drogās nopirku savu jaunu lainerīti, un es domāju, mēs viņu kopā varētu izmēģināt. Es zinu, ka pēcpējā laikā domāju, ka tad, kad es vlogoju, man jāmēģina vairāk ākstīties un nebūt tik, nezinu, casual, lai būtu tā kā interesantāk viņas skatīties. Es nezinu. Uzmēr tā kā ieņemt kaut dažādus tēlus un personāžus un kaut ko tam līdzīgu. Bet baigi cringe, man liekas, es nezinu. Jā, un es nopirku savu lineri. Tas ir no Rival de Loop, bet nevis no Rival de Loop Young, bet parastā Rival de Loop. Es zinu, ka viņiem ir 2 varianti. Un pasakiet man lūdzu komentāros, ko jūs domājat par manu čolku. Jo man vienkārši, es pirms 4 dienām, es nezinu, cik sen atpakaļ bija, man 9 vakarā uznāca kaut kāds midlife crisis, un es domāju, ka es savu nogriezīšu čolku. Un tā, ka man ir čolka, un es nezinu, kā es par to jūtos. Tāpēc, jā. Tagad lūkšu savus zaķa ausis, lai man mati nomanās, jā. Super.
Un es domāju, izmēģināt to lineru, jo man nav bijis liners kādu labu laiku. Un, ak, Dievs, man, protams, bija kosmētika šodien, un tagad viņa ir pretīga. Bet es gribu izmēģināt lineri. So don't mind my ugly eyes. Ak, Dievs, tu tieši mazgāties, un es nevaru ka to visu vienkārši novirzīšu nost. Labi, tātad mēģinam linerīti. Tātad linerītis ir spits. Nevis parasti liners. Es kopumā neteiktu, ka esmu baigais linera fans. Man netīk, ka viņi baigi ātri izžūst, un tad viņi normāli vienmērīgi neklājas. Tāpēc es baigi bieži lineru nelietoju, plus es nevaru atrast tādu lineru, kas man normāli patīk. Wow, šis pēc cits cilvēku, labi, sniegts pēc cits cilvēku. Bet šāds sanās lineris. Viņas ir diezgan labi, neņemot vērā to, ka man visur ir kosmētikas atliekas uz manas sejas. Es tos ar lineru un uz čolku. Kas man liekas, es eju cauri ļoti dīvainai fāzei, man liekas, šajā mirkli, un es nesaprotu, kas notiek. Bet jā, man īstenībā patīk. Tagad krāsošu lineru. Rīt man jāceļas 6 no rīta. Es nezinu, cik ļoti es gribēšu krāsot lineru 6 no rīta. Bet jā, plus viņš ir waterproof. Tas varbūt nav labi, ja tajā ziņā, kad man būs grūtāk viņu noņemt no savas sejas. Bet nekas. Ja es domāju, es šodien matus nemazgāšu. Ja man īstenībā, ja tu gribi griezt čolku, jau samierinies ar domu, kad viņu tev būtu jāmazgā katru reizi, ja viņi baigā tā kā, ja tieši tu krāsojies, un tā kā to tonālā viņš paliek netīrs un Tāpēc es domāju, es rīt kaut kā viņu, iepīt pārējos matos. Un vienkārši atspraust, jo es negribu mazgāt matus, jo es jau vakar mazgāju matus. Un tagad man jau čalka vairāk. Bet jā, man patīk lineris, rekomendēju. Es paņēmu, waterproof. Nezinu. Es reiz ņēmu no Catrice lineri, kas arī bija waterproof, un viņš bija tik slikts. Bet jā, es domāju, mēs rīt izmēģināsim, skatīsimies, kā iet mans lineris, vai viņš turas klāt manai sejai. Jā. Tas īsumā. Man beigt tā darīt, tā kā runāt kā idiotei, un man turpināt. Es īsti nezinu. Jo arī īstenībā esmu tieši par to runāju, un arī nesen darbās par to runāju. Uzreiz pat klausījos, kā cits vēl par to runā. Kad, kas ir īstie es? Jo tagad citi no jums man raksta, ak, Dievs, tu dzīvēs pilnīgi savādāk nekā video, vai tu dzīvēs tāpat kā video, vai random. Un tad es tā domāju, bet īstenībā dzīvē, tu ar katru, vismaz man tā ir, un mēs tieši Latīcija to runājam, jo mēs abas divas esam dvīnes pēc horoskopiem arī, un viņiem ir ļoti raksturīgi, ka mēs tā kā katrā kompānijā esam pilnīgi cits cilvēks. Es jau tiešām stāstīju, ka īstenībā, kad esmu, jo katru rītu, kad es satieku Latīciju, man ir tāds, šī būs, tas ir mans teiciens. Es saku, šī būs laba diena, ir riktīgi forši, ir riktīgi fun viss, un vienmēr no rīta ir tāda, viņai, tā kā, kuram patīk rīt, bet man tagad patīk, es nezinu, kāpēc. Un, jā, un es saku, ka vismā dīvaņos parasti, kad atnāku mājās, kad es vienu pat mājās, tīpaši vakaros, esmu tik deprest. Es viņai stāstīju, kā es vakar nācu mājās no vilciena, gāju savu mašīnu, un galvā bija tāds, es nomiršu viena, viss ir slikt, un tā kā riktīgi tāds mood. Un tad, kad pašā esmu cilvēkiem, man ir tāds, lai gan arī kā, kuriem esmu tuviem draugiem, man vienmēr tāds, jo, kad esmu ar Justīnu, es vienkārši psiho, kad esmu arī un tā kā, ar katru manu draugu ir kaut kāds savādāks. Tas, piemēram, Justīna, mēs esam tādas meitenīgas, bet nenormāli random, nenormāli smieklīgs, ko tripojam apkārt. Ar Angliju mums ir tāds glam mood, vairāk tāds, tur vaižam uz vecrīt, lai gan es arī dodos uz vecrīt. Nē, tā kā ar Angliju arī tāds cits vibes, ar skvadu arī ir cits, tā kā ar katrā kompānijā un katrā situācijā, man liekas, esmu pilnīgi cits cilvēks. Tāpēc arī, es nezinu, kā es jums varētu parādīt, kāda es esmu īstenībā, jo īstenība ir tā kā, tas ir, es nezinu. Jā, varumēju par to, jo es domāju, ka šeit jūs ar saviem tuvākajiem draugiem vai skolā vai ar ģimeni jūs audzaties savādāk, un tas ir normāli, tā notiek, tā viņš ir. Man patīk tas liners, man kind of digging it. Es pēc nekad nekrāsoju viņu tik bieži, bet man vēl tas, ka man ir hooded eyes, kas ir tā, ka man šis pārklāja man aci, man tā kā nevar tā visu plakstiņu redzēt. Bet šai vajag labi izstāst. Tātad,
Man mātos ir mātu krāsa, man jau viņš sāk izbalēt mātu krāsa, un es atbraucu mājās, un es asinu savu mazo pirkstiņu pret gultas malu. Tu vienmēr ir sāpīgi kratot mazo pirkstiņu, vai ne? Man tāds, bet tā kā sāpēja tik daudz, un es vienkārši tā kā sakrāpu to pēdu, man bija tāds, fuck, nenormāli sāpēja. Un tad es pastos, un es asi. Tā kā pirksta augša, tāds maziņš gabaliņš no pirksta augšas, kāds tāds. Viņš nošķēlās nost. Viņš kā turas mažas gabaliņi. Man liekas, viņš tā kā, viņu nešoja klāt, viņš pārāk maziņš, tā kā tāds maziņš gabaliņš. Un man tā sāp. Pašlaik tā izstās man kāja. Un man tā sāp. Un vienkārši asinis līst un briesmīgi. Bet jā, es domāju, es beigšu šo vlogu šeit. Paldies, ka skatījāties. Tu tāds, par ko esmu pateicīgs. Pateicīgi, ka katru dienu nesasita kāja pirkstus, jo tas būtu bēdīgāk. Esmu pateicīgi par to, ka es nopirku laineru, man viņš patīk kaina. Un esmu pateicīgi par to, ka es... man tā sāp. Nu, arī būtu trakāk, protams, bet nu jā. Ok, paldies, ka skatījāties un tiksimies nākamajā video. Es zinu, kad man māma saka, ka šķīgs kā maz bērns. Ja tā kā... Es zinu, ka es pieaugu sieviete. Man tas ir mazais pirkstiņš. Jā. Ok, bye.